Prieks jūs, draudzi, šodien šeit sveicināt un būt ar jums visiem šeit kopā. Un kā jau mācītājs teica, kad vislabākais laiks ir tieši viņa pagalmos, viņa tūmā un arī dzen Dieva namā, kad mēs esam kopā ar Dievu un cits ar citu, tas ir vislabākais laiks, kad mēs satiekamies ar viņu. Tas ir vislabākais laiks. Un tiešām es arī tev iesaku iepazīsti viņu tuvāk, satiecies ar viņu vairāk, iekāptai BMW un pamēģina pabraukt pirms runā, kas un kā ir to, ko mācītājs jau minēja šos piemērus. Un atceries, ka Jēzus, viņš vienmēr ir ar tevi. Un nosaukums, par ko es šodien gribu runāt, ir, kad Jēzus nekad nenokavē. Kā tev liekas, vai ātrā palīdzība kādreiz nokavē? Nokavē. Viņa cenšas, viņa ātri brauc, noteikti tu esi kādreiz braucis kaut kur vai gājis ar kājām un brauc pretī ātrā palīdzība, ja tu brauc ar mašīnu un ja iedegās tad sarkanā gaisma, zilā gaisma un vēl signāls, kas ir jādara autovadītājiem, jāpabrauc malā un jāapstājas. Ja iedegas tikai zilā gaisma un skan signāls, tad ir jādod ceļš, tad nav jāapstājās, bet arī tad, kad šai ātrai palīdzībai dod ceļu, kad visi apstājās un uz ceļa visi dod viņiem ceļu, arī tad viņa mēdz nokavēt. Vai policija mēdz nokavēt, tad, kad viņa ir izsaukta uz kādu ārkārtēju situāciju, mēdz nokavēt. Bet kā tev šķiet, vai Dievs, vai viņš arī mēdz nokavēt? Nē, Jēzus nekad neko nekur nenokavē. Tie esam, jā, es tieši to vēlējos teikt, tie esam mēs, cilvēki, kuri cits biežāk, cits savukārt retāk nokavē svarīgas tikšanās, netik svarīgas tikšanās sievietēm, jā, mācītājs man mēģināja pačukstēt, jā, sievietēm ir tendences kavēties, mēs piekrītam, tam, vai ne? Jo mums gribas vēl kaut ko paspēt un vēl tur, nezinu, lūpas ātri nokrāsot, vai tur mēs nevaram nolemt, kuru sapavu šodien vilkt, vai tās kurpes, vai šī. Es redzu, ka meitenes, ka jūs kratat ar galvu, jūs saprotat, par ko es runāju. Mēs domājam, ko uzvilkt, un līdz ar to beigās citreiz svarīgu iemeslu dēļ, savukārt citreiz pilnīgi nesvarīgu iemeslu dēļ, mēs mēdzam kavēt, bet Jēzus Dievs ir tāds Dievs, ka viņš nekad nenokavē. Ja tu varbūt šobrīd esi kādā kritiskā situācijā un tev šķiet, ka nav palīdzības un kad būs šī palīdzība Dievs, kad tu atbildēsi uz manu lūkšanu, tad zini, ka Jēzus nekad nenokavē. Viņš ir ceļā, viņš tev palīdzēs, viņš atrisinās tavu problēmu, lai kāda arī viņa nebūtu. Tev šobrīd liekas, ka tava problēma ir tik liela, kuru Dievs nespēja atrisināt. Dievam nav lielas vai mazas problēmas. Tad, kad tu sauc pēc viņa, viņš nenokavē, viņš steidzas pie tevis, viņš palīdz tevi, viņš izvelk tevi no dubļainām dūņām, no dažādām situācijām, no dažādām slimībām. Mēs pastīsimies dažas bildītes šeit uz ekrānu. Pasties, kas šeit ir rakstīts, tie, kas angliski saprot, tie jau redzi. Viņš saka, šis cilvēks, kungs, turi mani. Ja? Viņš saka, es esmu noguris, es esmu nomākts, es esmu sāpināts, es esmu bēdīgs un es esmu viens. Ja tu šobrīd esi tādā stāvoklī, skaties, ko Jēzus tev atbild, otrā pusē ir Jēzus atbild. Es vienmēr būšu ar tevi un tevi turēšu. Viņš nekad tevi neatlaidīs. Ja vien tu tuvosies viņam, viņš vienmēr tevi turēs. Pat ja tu šobrīd jūties noguris, nomākts, sāpināts, bēdīgs, viens, noskumis. Pastamies vēl vienu bildīti. Tā būs krievu valodā. Citi saprot krieviski, vai ne? Skaties, šis cilvēks, viņš krīt, bet kas notiek? Jēzus viņu satver aiz rokas, pats Jēzus tevi satver aiz rokas šajā brīdī. Tur ir teikts, ka viņš, Jēzus saka, nekad tevi neatlaidīšu, nekad tevi neatstāšu, nekad tevi nenodošu, nepievilšu, nepametīšu, nekad nepārstāšu tevi mīlēt.
Iedomājies, Jēzus nekad nepārstās tevi mīlēt. Pat ja arī tu pārstāsi viņu mīlēt, viņš nepārstās tevi mīlēt. Pat ja dzen arī tu kādā brīdī pagriezīsi viņam muguru, viņš nepagriezīs tev muguru. Paldies. Tu neesi viens. Tev ir Dievs. Tev ir draudze. Mūsu draudzē ir iespēja katram būt mājas grupiņā. Tev ir draugi. Un Jēzus tevi tur. Viņš nāk tieši laikā. Viņš neko nekad nenokavē. Skaties, kas psalmā, 30. psalms, no 2. līdz 5. pantam ir teikts. Es tevi augsti teikšu, ak, kungs, jo tu esi mani augstu cēlis. Dievs tevi ir augstu cēlis. Tu, Dievs, maniem ienaidniekiem neesi ļāvis priecāties par mani. Par tevi kāds ienaidnieks priecājās, varbūt kādu ilgāku laiku nesatraucies. Dievs neļaus ilgi priecāties. Kungs, ak mans Dievs, es tevi piesaucu un tu mani dziedināji. Kurš tevi dziedina? Jēzus. Kungs, tu mana dvēseli izvedi no nāves valsts. Tu mani uzturēji dzīvu, ka nenogrimu kapā. Dziediet tam kungam, jūs viņa svētie. Daudziniet viņa svēto piemiņu. Viņš mūs glābj. Viņš mūs dziedina. Viņš ir ar mums. Viņš mūs tur. Viņš mūs pasargā. Ebrejiem 4, 14 līdz 16. Tā kā mums ir liels augstais priesteris, kas izgājis caur debesīm, Jēzus, Dieva dēls, tad turēsimies pie viņa apliecināšanas, jo mums nav augstais priesteris, kas nespētu līdzi just mūsu vājībām, bet kas tāpat kārdināts visās lietās, tikai bez grēka. Tāpēc pieiesim bez bailēm pie žēlstības troņa. Jēzus saka, pieiesim bez bailēm pie žēlastības troņa. Mums ir augstais priesteris, kurš zina, kāda ir mūsu situācija, kurš zina, kā mēs jūtamies, lai saņemtu apžēlošanu un atrastu žēlastību, palīdzību īstā laikā. Dievs nāk īstā laikā. Zin to dziesmu? Minka nāk, minka nāk, minka vienmēr laikā nāk. Jūs zinat, pieglausties sāk, murāt sāk, mīļoties ar tevi sāk. Tāds ir mūsu Dievs, viņš vienmēr laikā nāk. Jā, mēs varam salīdzināt Dievu ar daudz ko, lai mēs labāk varētu saprast, cik labs ir viņš, cik liels ir viņš, cik stiprs ir viņš. Es padalīšos ar savu liecību. Es domāju, no kuras puses labāk sākt. Tātad, mana bērnība nebija no tām priecīgākajām, ne jau tādēļ, ka man nebūtu bijuši mīļi un gādīgi vecāki. Man bija ļoti laba mamma, sākotnēji arī tēvs, pēc tam vecāki izšķīrās. Taču kādā brīdī mūsu ģimenē ienāca tāds posts kā alkoholisms. Un es domāju, mēs visi zinām, ko nozīmē, ja cilvēks ir atkarīgs no alkohola. Un lūk, mūsu ģimenē bija šī problēma, kas nodarīja pāri mums visiem. Gan bērniem, gan arī dzen vecākiem. Un lūk, tādā vidē es augu, bet vienmēr manā sirdī bija kaut kas. Tāds, tā bija tāda ticība, tā bija tāda cerība, ka manā dzīvē reiz kaut kas mainīsies. Un arī mana mamma, pirms viņai bija šīs problēmas, gadus atpakaļ, viņa kaut kādā mērā bija iepazinusi Dievu un satikusi viņu kaut kādā mērā un lūgusi Dievu par mani, par mums bērniem, lūgusi Dievu par mani, pat pirms es vēl biju piedzimusi. Viņa mums arī iemācīja tēvreizi. Bet tad ienāca šis posts, un lūk, mēs tā augām, būtu jau labi, ja tikai būtu tikai alkohols. Bet mēs zinām, ka tad, kad ir šīs atkarības, tad ir daudz un dažādas citas problēmas. Un arī mūsu ģimenē, kad cilvēki piedzērās, tad bija dažne dažādi kautiņi, strīdi,
sišanās, līdz liekas, ka kāds nomirs no šiem cilvēkiem, kas tur kaujās. Un lūk, mēs tur augām. Un vistrākākais laiks sākās tad, kad mammai uzradās viens draugs, kurš apmetās pie mums dzīvot. Ne jau uz nedēļu, vai divām, vai mēnesi, vai diviem mēnešiem, bet uz gadiem. Tas bija viens briesmīgs laiks mūsu dzīvē, jo šis cilvēks sita mammu tā, kā es nekad neesmu redzējis dzīvē, ka kāds tā var kādu sist, ka cilvēkā var būt tāds ļaunums un naids. Un savukārt, kad viņš bija stipri piedzēries, viņam uznāca arī kaut kāda tā kā žēluma un nožēlošanas brīži. Viņš raudāja un stāstīja par savu bērnību. Un tad es sapratu, kādēļ viņā ir šāds ļaunums. Viņš pats neko labu nebija redzējis. Viņš bērns tika arī atstāts. Un arī viņam bija grūta bērnība. Un agrā vecumā jau viņš sāka dzīvot ar kādu sievieti, 16 gados. Viņa bija stipri vecāka, un viņa viņu pievīla. Tad vecāki viņu pievīla, pirmā mīlestība viņu pievīla. Un, protams, ka viņā bija šis ļaunums, agresija, naids, nepiedošana, rūgtums. Mēs esam inkaunteros bijuši, mēs zinām, no kurienes tas nāk. Un viņš to visu izgāza uz to sievieti, ar ko viņš ir kopā. Nu, tā sišana bija tāda, kad es jums teikšu, tas ir Dieva brīnums, ka mana mamma vispār ir dzīva, ka viņa staigā, ka viņa elpo, ka viņa smaida, ka viņa runā. Tas ir Dieva brīnums. Reiz es atceros, kad es jau biju sākusi strādāt, atskrēju uz manu darbu, mans onkols, mammas brālis, ienāca iekšā un teica, iznāc ārā, tu neko tādu mūžā neesi redzējusi. Un lūk, es iznāku laukā, man sirds dreb, man kājas trīc, man rokas trīc, esmu vienkārši pārbijusies, jo es domāju, kas tad tagad ir noticis. Un, es ieraugu savu mammu, un es viņu atpazīstu tikai pēc apģērba. Jo viņas seja, nepārspīlējot, viņas galva bija šitik liela. Tiešām nepārspīlējot. Acis nebija redzamas. Nekas no sejas nebija redzams. Viss bija zili melns. Kaut ko tādu es savā mūžā nebiju redzējusi. Un arī vēl šodien līdz šim neesmu neko tādu redzējusi. Lūk, tādā vidē mēs augām. Protams, tur bija citreiz bija laustas ribas, rokas, sagriezta kāja un visvisādīgi drausmonīgākā vardarbība kādien var būt. Dažādi tur bija. Un tā sajūta un situācija tāda, ka liekas, no tā mēs nekad ārā netiksim. Tā mums tagad būs jādzīvo, un tas tā visu dzīvi būs, un tur neko nevar mainīt. Un arī tu ar savu cilvēcisko prātu domā, tur neko nevar mainīt. Un šajās situācijās, jo tad, kad es biju vēl stipri mazāk, kad paaugos lielāk, es lūdzu Dievu, es meklēju palīdzību no viņa, es teicu, Dievs, atrisini šo problēmu, Dievs, izmaini manu dzīvi, Dievs, nāc un iejaucies mūsu ģimenē. Es raudāju, es stipri raudāju, es atceros, kā vairākas reizes es paņēmu džemperi, jo kāpēc lakatiņa bija par maz manām asarām. Es aizskrēju aiz siltumnīcas, kur nevien nebiju. Es biju bērns, un es gaudoju, un es raudāju, un es saucu pēc Dieva. Cik bija tāda vakara, kad vecāki nav mājās, un mēs bērni bijām vieni paši. Mēs paši domājām, ko ēst, kā dzīvot, ko darīt. Man bija mazāks brālis un māsa vēl, stipri mazāki. Par viņiem vēl bija jāgādā. Un es atceros, kā mēs visi četri, es teicu, lūdzam Dievu. Mēs atvērām Bībeli. Ziniet, noteikti tagad arī ir tādas bībeles, tādas zilas bībeles. Un tur priekšējās lapas pusēs ir
Piemēram, rakstuvietas, tur uzrakstīts bēdās, tad rakstuvietas skumjās, tad rakstuvietas. Un lūk, tieši šīs rakstuvietas mēs meklējām, mēs šķīrām un mēs lasījām, ka Dievs mūs nav atstājis, ka Dievs mūs neatstās, ka Dievs mūs nepametīs un ka viņš par mūs gādās. Mēs nometāmies visi četri uz ceļiem pie gultas un lūdzām Dievu. Un tajā brīdī likās, nekas nemainās. Iet dienas, iet nedēļas, iet mēneši, nekas nemainās. Iet gadi, nekas nemainās. Situācija kļūst aizvien sliktāk, aizvien sliktāk, aizvien sliktāk. Un tad vienāk domas, varbūt nav vairāk jēgas lūgt, varbūt Dievs nemaz nedzird, varbūt viņš vispār nav. Nē. Man nekad tādas domas nebija, bet es zinu, ka ir daudziem cilvēkiem, kurus pārņem šīs neticības, šaubu pilnās domas un galvenais šķērslis, kāpēc Dievs nespēja tev palīdzēt, ir tieši tava neticība, tavas šaubas, tava nepacietība. Tavi iekšējie ienaidnieki, kas tev kavē saņemt atbildi uz tavu lūkšanu. Un es vienmēr sirdī ticēju, es zināju, kad ir Dievs, to mums mamma bija iemācījusi, kad ir Dievs un ka viņš dzird. Un es ar viņu sarunājos un es saucu pēc viņa. Un zini, kas notika? Tu jau zini, kas notika. Notika brīnums. Tāds brīnums. Tik liels brīnums. Es nespēju jums to aprakstīt. Dievs nenokavēja. Viņš atnāca un viņš atrisināja manu problēmu. Un zini, kas ir? Tad, kad tu viņu lūdz, kad tu meklē viņu, viņš atrisina ne tikai tavu problēmu, bet arī citu problēmas. Viņš atrisināja visu mūsu ģimenes problēmu. Un likās, mēs no šī vīrieša vaļā netiksim nekad. Tu varbūt domā, jūs neko nedarījāt. Nē, draugs, mēs darījām. Mēs zvanījām policijai. Mēs saucām policiju. Policija atbrauc, viņu savāc, aizved. Kaut kādus 30 kilometrus tur bija iecirknis. Patur nedaudz. Atlaiž lietu ar kājām uz mājām, dodam stipram, varanam, vīrietim, kas tur ko ar kājām neaiziet. Paiet kaut kāds laiks, viņš ir atpakaļ, viņš sit tālāk. Un liekas, tur nav variantu, un viņš mums draudēja. Ja jūs iesiet uz policiju, ja jūs iestāsieties par savām tiesībām, es jūs visus nositīšu. Un kā domā, mums nebija bailes? Mums bija bailes. Mums likās, ka viņš ir tik varens, ka neviens nespēja vispār to atrisināt. Un zini, Bībelē rakstīt rakstuvieta. Neatriebieties paši mīļie, bet atstājiet vietu Dievam. Un es lasīju arī šo rakstuvietu, jo, protams, ka man kā bērnam iekšēja tāda vēlme, ka varētu viņu vienkārši nogalināt. Un tad tā problēma būtu atrisināta. Bet kā tu domā, vai tā problēma tiktu tādā veidā atrisināt? Netiktu. Es tiktu cietumā. Un kāds būtu risinājums? Un ja mammai vēl ir tā atkarības problēma, nu uzrast tos cits, varbūt vēl briesmīgāks, ko? Un es zināju, ka Dievs to tā neatstās, ka viņš atrisinās to. Un pienāca mirklis, kad viņu ielika cietumā, iedomājies, un tas brīnums notika. Mēs tikām vaļā no šī cilvēka, un pagāja vēl laiks, un mamma atgriezās pie Dieva, un mamma iepazina Jēzu, un mamma brauc katru svētdienu uz draudzi. Tas ir Dievs, kas dara šos brīnums. Dievs reāli ir pārvērts manu dzīvi. Viņš ir izmainījis to līdz pašiem pamatiem. Tev liekas, ka tavu situāciju nevar atrisināt? Var atrisināt. Skaties, kas vēl ir Dievvārdā teikts. Psalms 30, no 9 līdz 13. Tevi, kungs, tad es piesaucu, un no sirds es lūdzu žēlstību no Dieva. Tu piesauc viņu, no sirds lūdzu. Tu saki, uzklausi mani, ak, kungs, esi man žēlīgs, esi mans palīgs, ak, kungs, un lūk, šādi es lūdzu.
tālāk ir teikts, mana žēlabas tu, Dievs, esi pārvērtis līksmē, esi novilcis man manas sēru drēbes, mani apjozdams ar prieku, lai mana dvēsele tev dzied un neciešu klusu, ak, kungs, tu mans Dievs, es tev pateikšos mūžīgi, tad, kad tu viņu lūdz, tad, kad tu viņu meklē, tad viņš pārvērš, redzēji, kas šeit rakstīts? Viņš pārvērš tavas bēdas, nevis vienkārši atņem tavas bēdas. Tur ir teikts, kas? Mana žēlabas, tu esi pārvērtis līksmē. Nevis vienkārši paņēma nost tavas bēdas, nē, viņš pārvērta tavas bēdas priekā. Tad, kad tu atnāc pie viņa, tu tiec glābts, tu dabū risinājumu, tu dabū viņa tuvumu. Un tad tavas bēdas tiek pārvērstas priekā. Tavas sēru drēbes tiek novilktas un uzvilktas prieka drēbes, laimes drēbes. Viņš tevi pārvērš, viņš nenokavē, viņš atnāk, viņš izvelk tevi no šīs bedras kā kaķēnu. Izvelk un pārvērš tavu dzīvi, ja vien tu nāc pie viņa. Un tev varbūt liekas, bet manā situācijā Dievs varbūt nepalīdzēs. Es tev pateikšu, ja tu dzīvo saskaņā ar Dieva gribu, ja tu lūdz to, kas tev pienākās saskaņā ar viņa vārdu, tad Dievs ir tavā pusē. Saprati? Ja tu dzīvo Dieva gribā un lūdz saskaņā ar viņa gribu, pats Dievs ir tavā pusē. Nevis tavu ienaidnieku pusē, nevis tavu baiļu pusē, nevis tavas depresijas pusē, nevis tavas slimības pusē, bet viņš iestājas par tevi. Tu vari pateikt vēlnam, vēlns, es uzvarēšu šo situāciju. Zini, kāpēc? Nocitē rakstu vietu, ieskaties vēlnam acīs un pasaki, tāpēc, kad Jēzus ir manā pusē, nevis tavā pusē, saprati? Jēzus ir tavā pusē, nevis vēlna pusē, nevis to apstākļu pusē, kurus vēlns tavā dzīvē ir iesūtījis. Viņš cīnās par tevi. Viņš iestājas par tevi. Viņš nenokavē. Tev varbūt liekas, ka viņš nokavēs? Nē, nekad viņš nenokavēs. Mēs zinām, Bībelē ir stāsts par Izraēlu. Izraels bija Dieva tauta, Dieva bērni, un viņi bija verdzībā 400 gadus. Garus 400 gadus viņi bija verdzībā Ēģiptes zemē. Viņi tika izverdzināti, un viņi sauca uz Dievu. Varbūt viņi sauca vienu gadu, un likās, Dievs neatbild, otru gadu, Dievs neatbild, 300 gadu, Dievs neatbild, 499 gadi pagājuši, viņi ir verdzībā, Dievs neatbild, bet zini, ka Dievs nekad nenokavē. Dievs atsūta Mozu un atbilde ir ceļā. Atbilde ir ceļā, atnāk Mozus un kas notiek tālāk? Izved Dieva vadībā Izraēlu, Dieva tautu no verdzības zemes. Ja tava problēma jau ir 400 gadus, tad zini, ka Dievs nenokavē. Viņš nāk un tevi izved no tavas problēmas. Bet redzi, viņiem bija vajadzīgs Mozus. Viņi jau varēja paši sapulcēties, mēs tagad iziesim no verdzības. Bet bija vajadzīgs Mozus arī tavā dzīvē. Tev ir vajadzīgs Mozus, tev ir vajadzīgs Dieva cilvēks, tev ir vajadzīga mājas grupiņa, tev ir vajadzīgs tavs līderis, kas tev palīdz iziet no verdzības. Jo redzi, tā bija Dieva tauta. Tu vari būt draudzē. Tu vari sēdēt šeit draudzē katru svētdienu, no svētdienas un nākamo svētdienu un būt verdzībā. Zini, kas ir? Tu pat vari kalpot Dievam un būt verdzībā. Tu vari slavēt viņu paceltām rokām. Tu vari darīt liels un varans lietas priekš Dieva un būt verdzībā. Būt savas slimības verdzībā, būt sava grēka verdzībā,
būt savas depresijas verdzībā, būt, ka tu ļauj vaļu savām domām domāt velna domas, kad velns tev melo, ka tev problēma nebūs atrisinām, ka tev visu mūžu tā būs jādzīvo, būt savas nabadzības verdzībā, bet ko Dievs priekš tevis ir paredzējis? To pašu, ko priekš Izrēla, izvest Izrēla tautu no verdzības. Un Dievs, viņš grib izvest tevi no tavas verdzības. Un lūk, viņi tagad iet, beidzot viņi ir atlaisti. Tur cīva cīņa bija, kamēr viņus atlaida. Un lūk, beidzot viņi ir atlaisti. Skaties, Izraels iet. Yes, mēs ejam, tūlīt būs brīvība. Un pēkšņi skatās ienaidnieks dzenās pakaļ. Ēģiptieši ar zirgiem, ar ratiem, karaspēks. Viņiem nav karaspēka, viņi ir parasti. Tauta, viņi iziet brīvība. Un tad, kad tu gribēsi iziet brīvībā, tu varbūt šodien, tagad tu pieņem lēmumu, es iziešu brīvībā, beidzot es atteikšos no tā grēka, beidzot es atsakos no tās slimības, beidzot es atsakos no nepareizām domām. Un tu jau ej, tu sāc iet, un tu atskaties. Lūk, tev problēma ir tā, ka tu atskaties, un tu ieraugi. Šos ienaidnieks, viņš dzenās tev pakaļ. Un velns, viņš nekad negribēs laist tev vaļā. Nekad. Viņš dzīsies tev pakaļ. Bet kas tev ir jādara? Tev ir jāskatās un jāiet uz priekšu. Zini, kad Jēzus nenokavē, seko viņam. Un tagad viņi dodas uz priekšu, Izraels dodas uz priekšu. Un pēkšņi ir milzīgs šķērslis. Priekšā ir jūra. Kā lai tiek pāri šai jūrai? Skaties, tur it kā ir viens ienaidnieks jūra. Es netieku viņam pāri. Šeit ir karaspēks. Es ne uz priekšu, ne uz atpakaļ. Varbūt iet padoties un iet atpakaļ verdzībā. Un tad, kad tev ir problēma, tev ir kārdinājums domāt, varbūt iet atpakaļ verdzībā. Tur taču nebija nemaz tik slikti. Un velns tev melos, viņš tev mānīs, viņš tev teiks, nu samierinies ar savu slimību, varētu būt vēl sliktāk, ko? Nekad nesamierinies ar to situāciju, kurā tu esi šodien. Nekad nesamierinies ar to stāvokli, kurā tu esi šodien. Dievs tev ir paredzējis brīvību, viņš tev ir paredzējis dziedināšanu. Un Izraels? Kādu noteikti sāk kurnēt, un viņi sāk domāt tā. Dievs taču teica, ka viņš mūs izved. Kur tad ir tas visvarenais Dievs, ka mums šeit piekšā ir jūra? Bet viņi nezināja, ka Dievs nekad nenokavē. Un pēkšņi problēma tiek atrisināta. Jūra pāršķeļās. Katra uz savu pusi, un viņi iet pāri. Skaties! Tavas problēmas, tavi ienaidnieki pašķīst katrs uz savu pusi, kur nu kurais. Tavas bailes, tavs izmisums, tava depresija, tava nabadzība, tava slimība, tavas visas problēmas pašķīst katru uz savu pusi. Ej pāri šai problēmai, ej pāri, skaties, kas ir rakstīts Lūks 10:19, tu noteikti zini, Jēzus saka, redziet! Kāpēc viņš saka, redziet, skaties un ieraugi, redzi, es jums esmu devis spēku, saka Jēzus Kristu, viņš tev jau ir devis spēku, paņem šo spēku, nolidini tos ienaidniekus nost no sevis, ka varat staigāt pār čūskām un skorpioniem. Jūs varat staigāt un pāri katram ienaidnieka spēkam. Un tas jums viss nekā nekaitēs. Ja tu iesi, jūra pašķelsies. Un lūk, jūra pašķeļās, un viņi tūlīt jau dodas pāri. Bet skatās, ienaidnieks arī seko. Un viņi nezin, ka tur, kur ienaidnieks sekos tev, spers kājas, tev pakaļ, pēkšņi jūra aizvērsies. To brīnumu izdarīja Dievs. Viņš nenokavēja. Viņš īstajā brīdī pašķīra jūru. Viņš īstajā brīdī aiztaisīja jūru. Iedomājies, cik Dievs ir varens. Viņš valda pār jūrām. Viņš valda pār visu. Viņš atrisinās tavu problēmu. Nedomā, ka tavs ienaidnieks ir stiprāks par tevi. Viņš nav stiprāks par tevi. Viņš nav.
Skaties, Jesajas 5, 15, 17, zini, ja pret tevi kāds vērš uzbrukumu, tas nenāk no manis. Kas saceļas pret tevi? Saprot, ja Dievs ir tavā pusē, tad tas nenāk no Dieva. Šī slimība nav no Dieva. Kas saceļas pret tevi? Tas kritīs tevis dēļ. Nevienam ierocim, kas svērts pret tevi, neizdosies tevi pieveikt. Un ik vienu mēli, kas uzstāsies tiesā pret tevi, tu noraidīs kā netaisnu liecību. To tev saka Dievs, kad tu noraidīs to kā netaisnu liecību. Zini, Dievs nekad nenokavē. Viņš vienmēr nāk laikā. Viņš ir atnācis pie tevis, lai tevi dziedinātu. Tāpat kā viņš atnāca manā dzīvē, kā jau es teicu, viņš manu dzīvi pilnībā ir izmainījis. Viņš ir dziedinājis mani, gan pie miesas, gan pie prāta, kad es pieņēmu Jēzu Kristu kā savu glābēju. Viņš atnāca pilnā mērā manā dzīvē. Es sāku kalpot viņam, es sāku nodoties viņam, un caur to Dievs dara gan manā dzīvē brīnumus, gan citu cilvēku dzīvēs brīnumus. Dievs dara šos brīnumus, tad, kad mēs nākam pie viņa, tad, kad mēs nododamies viņam. Un arī manā dzīvē, ja šobrīd, teiksim, par tiem pašiem apstākļiem runājot, tad, kad es nācu pie Jēzus pilnībā un pa īstam, tad viss man apstākļi arī man apkārt izmainījās. Man vairs nav tāda apstākļa, ne tuvu tam. Man nav tādas problēmas kā tad. Alkohols ir pa gabalu prom no manis, no manas ģimenes. Dievs dara brīvu, Dievs dziedina. Ja vēlns varbūt ir paredzējis, ka tev ir jādzīvo tā, kā viņš ir gribējis, atkarībās, depresijā, izmisumā, tad zini, ka Dievs ir paredzējis tev dzīvot laimīgu, uzvaras pilnu dzīvi. Viņš tev dos visu to, kas tev ir vajadzīgs. Visu to, kas tev ir nepieciešams. Dievs man palīdzēja, kad es nonācu brīnišķīgā draudzē, kad es iepazinos ar savu nākamo vīru. Dievs man vīru deva ļoti labu. Dievs pilnīgi izmainīja man dzīvi no visām pusēm. Tas ir tas, kas šeit ir rakstīts, tai 30. psalmā, es tev pateikšos mūžīgi. Tad, kad Dievs dar šos brīnums tavā dzīvē, tad, kad tu iepazīsti viņu vaigu vaigā, tad tu pasakies viņam mūžīgi. Neatstāj viņu, nepagriez viņam muguru, atceries, no kurienes viņš tev ir izvedis. Tad, kad es šodien stāstīju tos pagātnes laikus, pat ir tāda sajūta, vai tā vispār biju es? Vai tas ir noticis ar mani? Dievs tik ļoti dziedina, ka mēs reizēm pat nespējam aptvert, ko Dievs mūsu dzīvēs ir izdarījis, kādas viņš ir brīnumus darījis, kā viņš mūs izmaina. Es atceros, cik es biju nedrošs, cik es biju bailīgs, cik es biju pilna ar kompleksiem, cik es biju pilna ar to pašu nepiedošanu, ar atriebības domām, arī pret to cilvēku. Dievs to visu ir paņēmis prom. Tagad es skatījos pāris dienas atpakaļ. Draugos, viņa meita bija ielikusi bildes, kur arī šis vīrietis, kas mums daudz pāri nodarīja. Es skatos uz šīm bildēm, manā sirdī nav vispār nekādas dusmas, ne naids, ne aizvainojums pret viņu, bet tieši žēlums, viņam Jēzu vajag. Kad Dievs ienāk tavā dzīvē, tad tu spēji piedot pat tiem cilvēkiem, kuri tev tik daudz ļauna nodarījuši. Tu spēji piedot sev. Tu spēji piedot apstākļiem, kādi tev ir radušies tavā dzīvē. Tu spēji mīlēt Dievu, tu spēji mīlēt cilvēkus. Mīlēt un nodoties Dievam un kalpot cilvēkiem un kalpot savam glābējam. Un atceries, ka Jēzus, viņš nekad nenokavē. Viņš izstiep savu roku pār tevi un dziedina tevi. Mēs varam piecelties kājās. Tu esi izgājis no verdzības zemes, tu esi iegājis Dieva valstībā, debesu valstībā. Paldies Tev, mīļais Kungs! Paldies Tev! Pielūksim viņu, pateiksimies viņam!
Pasaki arī viņam tās lietas, no kurām tev vajadzīgs tikt vaļā. Tas savs problēmas, savs sāpes. Pasaki viņam savu izmisumu. Pasaki viņam, debesu Tēvs, mēs tev pateicamies, Jēzu, ka tu nekad nenokavē, Kungs. Un arī šajā brīdī tu noliecies pie katra no mums personīgi. Kungs, Dievs, es tev lūdzu, uzklaus katru lūkšanu šajā brīdī. Tēvs, uzklaus katru sirds ilgas, Dievs. Tu redzi, kādam ir vajadzīga dziedināšana, Tēvs, kādam glābšana, kādam brīvība, kādam atbrīvošana, Dievs, lai aiziet viss tas, kas traucē tev tuvoties, Tēvs. Tu redzi, mans Dievs, tu redzi, kādam ir vajadzīga brīvība no depresijas, Tēvs, no izmisuma, no sāpēm, no neauglības, mans Kungs. Pieskaries katram vienam šajā brīdī, Tēvs. Dziedini katru sirdi, katru garu, katru prātu, Tēvs. Atrisini, Kungs, neatrisināmas problēmas, situācijas, kur mūsu prāts saka, tas nav iespējams, šo problēmu nav iespējams atrisināt. Bet Dievs saka, tas ir iespējams, šo problēmu es gribu atrisināt un atņemt no tavas dzīves un dziedināt tevi un glābt tevi un darīt tevi brīvu. Paldies Tev, mans Dievs, Tu esi mūsu ārsts, Tu mūs dziedini, Tu mūs dziedini, Jēzu Kristu, dārgais svētais gars, paldies Tev. Mēs te gribu uzaicināt, ja Tu esi šodien šeit šajā vietā nokļūs, ne bez Dievas ziņas, un Tu zini, ka Tu neesi atdevis savu sirdi, ka Tu neesi atdevis savu dzīvi Dievam, Jēzum Kristum, ka tu neesi 100% pārliecināts, ka ja tu nomirti, ka tu nokļūti debesīs, tad tev šobrīd šeit ir iespēja nākt pie Dievu, pieņemt viņu dāvanu, mūžīgo dzīvi, ko viņš grib dāvāt tieši tev. Nāc un steidzies pie viņa, nāc šeit priekšā, mēs kopā ar tevi lūksim lūkšanu. Un tu reiz atdot savu sirdi, atdot savu dzīvi Dievu rokās, viss uzticamākajās rokās. Dievu, kurš tev pazīst, kurš tev mīl. Kurš tev pazina tad, kad tu vēl nebija piedzimis? Kurš tev mīl? Vairāk nekā jebkurš cits. Nāc pie viņa un nekavējies. Tā ir visnozīmīgākā izvēle, ko tu izdari savā dzīvē, ka tu izvēlies sekot Dievam. Jo šī izvēle tev dod mūžīgo dzīvību. Šī izvēle tev dod debesis. Vai ir vēl kāds? Ja tu esi šeit un šaubies, tad nešaubies, steidzies pie Dievu. Steidzies uzticēt savu sirdi un dzīvi viņam. Dieva vārdā ir teikts, ka piesauciet mani un es jums atbildēšu. Un tu esi šeit, lai piesaugtu Dievu, lai ieicinātu viņu savā sirdī, savā dzīvē. Un viņš 100% tev atbild. Viņš dzird tavu lūkšanu, katru tavu vārdu. Un mēs kopā lūksim. Un es lūkšu jūs pēc manis atkārtojot, bet tā jūs personīgi lūkšana, jūs sirds saucienas uz Dievu. Visvarenais Dievs, tu, kas radīji debesis un zemi, visu dzīvo, un arī mani. Es nāku pie Tevs lūkšanā. Šodien es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu nāc virs zemes cilvēku miesā Jēzu Kristu. Es ticu, ka Jēzus Krists ir Dieva dēls. No Dieva nācis. Es ticu, ka Jēzus nomir pie krusta. Izlēja savus asinis, lai izpirkt mani no grēkiem un no mūžīgas pazušanas ellē. Es ticu, ka Jēzus bija 3 dienas kapā un 3. dienā ir augšām cēlies. Ir dzīvs un sēž pie Dieva labās rokas. Un caur svēto garu ir šeit klātesošs. Jēzus, atzīstu, ka esmu piedzimis grēcīgs, grēkos dzīvojis
un pats nevar sevi izglābt. Jēzus, lūdzu, piedod visus manus grēkus. Nāc manā sirdī. Un esi manas dzīves kungs un vadītājs. Paldies Tev, Jēzu, ka no šī brīža visi mani grēki ir piedoti. Viss, kas ir bijis, ir pagājis. Es esmu jauns radījums. Man ir jauna dzīve. Paldies Tev, Dievs, ka Tu mājo manī. Man pieder mūžīgā dzīvība. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Amen. Un mēs varam dot skaļus aplausus tam kungam.